Nu, ja mēs skatāmies šajā gadā, protams, tās ir prezidenta vēlēšanas, ja mēs politiski raugamies uz notikumiem, taču principā jau ekonomika diktē mūsu dienas kārtību ikdienā, un es domāju, ka visu gadu to tā arī būs. Ir budžeta labojumi iesniegti Saeimā šobrīd Latvijā, starptautiskie aizdevēji ar viņiem notiek sarunas, nu, respektīvi, intensīvas ekonomiskas pārunas, problēmas Latvijai joprojām ir, lai gan politiķi saka, ka tās et kā ejot mazumā. Problēmas ir arī citiem lielajiem eirozonas spēlētājiem. Nu, mēs labi zinām, Grieķijai problēmas ir Īrijai, tur visticamāk arī būs naudiņa viņiem jāizņemās, tāpat kā mēs to darījām. Nu, pat šodien jau gandrīz vai pilnīgi skaidrs, ka Portugāla bez tā neiztiks, kur viņi to naudu aizņemsies, būs jāmeklē. Kaut kur Eiropā, Eiro zona, tak neļaus sabrukt tikai tāpēc, ka kādam ir tādas arī liels, bet problēmas. Nu, lūk, un tā problēma, kas tagad saista mūs kā nākamos, varbūt, Eiro zonas dalībniekus ar nākotni, ar tagadni, ir tas, ka tiem, kas ir Eiro zonā, ir solidāri jāpalīdz tiem, kuriem iet slikti Eiro zonā. Respektīvi, tas draud arī mums, kad mēs pievienosimies Eirozonai, uz kuru tā tiecamies. Par šīm nākotnes, bet varbūt pat netik tālās nākotnes problēmām, aspektiem, vairāk stāstīs man kolēģi Ilze Jakovļeva. Īpašs fonds Eirozonas valstu glābšanai tika izveidots pagājušā gada maijā Grieķijas un pēcāk arī Īrijas izpestīšanai no bankrota. Taču problēmas ar to nebeidzas un steigā radītā fonda vietā Eirozonas līderi beidzot vienojušies par pastāvīgu plānu krīžu risināšanai. Būtībā gan tas arī būs fonds, kurā valstis burtiski sakot sametīs naudiņu, taču sauks to par Eiropas stabilitātes instrumentu, jo vienlaikus tas nozīmē arī stingrāku ekonomisko politiku. Pastāv nopietna vēlme pilnveidot Eiropas Savienības ekonomisko pārvaldību, veidu, kā tiek pieņemti lēmumi, ne tikai kā atbildi krīzei, bet kā turpmākās darbības stratēģiju. Daudz detalizētāk tiks pārbaudīts, vai tiek ievērotas stabilitātes pakta ietvaros dotās rekomendācijas, tiks lemts par sankcijām, kādas piemēros pārkāpējiem, arī to, kas būs pāraudzības institūcijas. Lai to īstenotu dzīvē, būs jāizmaina pat Eiropas pamatlikums jeb Lisabonas līgums. Daudz analītiķi saka, tas ir ceļš uz federatīvu valsti, tas nozīmē vēl mazāk tiesību katrai valstī lemt par savu ekonomisko politiku. Šis jautājums par sankcijām ir ļoti jūtīgs jautājums, jo tas patiešām mazliet velk uz to dalībvalstu politiskajām tiesībām uz suverenitāti. Un ir jāatrod kaut kāds kompromiss, acīm redzot, varētu iet runa nevis par kaut kādām ļoti tiešām finanšu sankcijām, teiksim, soda naudām, un tas noteikti nebūtu šis gadījums. Gadījums ošiem būtu par daudz maigāku veidu sankcijām un tādām, kas katrā ziņā nepasliktina dalībvalstu situāciju. Jaunais Eirozonas glābšanas fonds ietekmēs visus Eiropas Savienībā, vēl vairāk Eirozonā. Daži to sauc par vienu no svarīgākajiem pēdējā laika lēmumiem. Galu galā 17 no 27 valstīm ir Eirozonā, Latvijai plāno pievienoties pēc 3 gadiem. Tiklīdz kāds no Eirozonas dalību valstīm nonāk nepatikšanās, to pierākot vai Grieķijas gadījums, tas skar visu Eirozonu kopumā. Tāpēc solidaritātei ir jābūt starp visām ekonomiskās un monetārās sistēmas dalībniekiem. Eiropa cer, ka jauno fondu, kas sāks darboties 2013. Gadā, izmantot nevajadzēs, un tas darbosies vairāk kā solījums sev un citiem, ka ir pietiekami daudz līdzekļu, lai palīdzētu Eirozonas valstīm pārvarēt grūtības, kā arī iedrošinātu ārvalstu sadarbības partnerus. Fondā pieejamos līdzekļus kopā sametīs visas Eirozonas valstis. Katras valsts ieguldījums tiks samērots ar konkrētas valsts ekonomikas lielumu, citādi tas nebūtu godīgi. Pagaidām iemaksas tiks noteikts proporcionāli katras valsts ieguldījumam Eiropas centrālās bankas pamatkapitālā. Kopumā fondā plānots ieguldīt 700 miljārdus eiro, jeb teju 500 miljārdus latu. 52 miljārdi latu jāiemaksā naudā 5 gadu laikā, pārējais tiks noguldīts garantiju veidā. Tā ir arī mūsu nākotne. Pirmkārt, iestāšanās eiro nozīmēs, ka mums būs jābūt tiem, kas iemaksā šinī te fondā, un mums būs, tā teikt, nodokļu maksātājiem jāatrauj simtiem miljonu, lai garantētu un potenciāli aizdot naudu Grieķijai, Spānijai, Itālijai, Īrijai un tā tālāk, kā to šobrīd jau dara Igaunija. Runa iet par simtiem miljonu.
principā. Var, Igaunija prasa un atsimdzot saņems zināmu atlaidi šī pirmajā brīdī. Skaidrs, ka tie būs 10 miljonu latu ekvivalents, bet principā tie ir 100 miljoni. Lai arī Vācijas ieguldījums tiek lēsts ap 18 miljardiem latu, kanclere Angela Merkel var priecāties. Beidzot, Vācija, Eiropas spēcīgākā ekonomika, nav vienīgā atbildīgā par krīžu likvidēšanu, lai gan joprojām galvenā. Ja krīzes fonds būs jāizmanto, tad visticamāk kādas no jau minēto Dienvidu Eiropas valstu glābšanai. Pēc iestāšanās eirozonā tās nav spējušas attīstīt konkurētspējīgu ekonomiku, to bankas ir pārpilnas sliktajiem kredītiem. Vācija un šīs te centrālās valstis Eiropā, tā kā šīm periferijas valstīm piedāvāt aizdevumus, lai viņas varētu glābt savas bankas un restruktūrēt savas ekonomikas. Kas nozīmē faktiski to, ka šobrīd Vācu valdība un Vācu caur to nodokļu maksātāji zinām mērā noteiks, kādas pensijas galu galā maksā Portugālē, Spānijā, Itālijā, Īrijā kādas bezdarbnieku pabalstus un tā tālāk. Portugāles vilcināšanās ar palīdzības lūkšanu skaidri parāda, ka karstasinīgie dienvidnieki nevēlas iekrist ierobežojošajos slazdos. Šīm valstīm ir grūti pieņemt, ka viņus Briselē vai Berlīnē vai kaut kur kāds mācīs un kaut ko noteiks. Pirmkārt, otrkārt, šīs te spēcīgās valūtas ietvaros ir ļoti smagi un ļoti grūti reformēt savas ekonomikas un padarīt viņas konkurētspējīgākas. Lai gan sastopoties kaut vai ar grieķu pārmērīgo dzīvesveidu un ņemot vērā pašu problēmas, šķiet stingrāka ekonomiskā kontrole par ļaunu nenāktu. Cik tālu Dienvidu Eiropieši ļausies Eiropas vareno diktātam un ko mums kā nabadzīgākajiem Eiropas Savienības un nākotnē arī eirozonas dalībniekiem maksās daudz turīgāko šķērdētāju glābšana, radīs laiks.